Šogad septembra sākums citādāks kā parasti ierasts. Šiem jauniešiem pēc skolas pabeigšanas vairs nav ierastās mācības skolas solā. Tā vietā viņa Ādaržu poligonā trenē šaušanas iemaņas. Lauris ir iesaukts valsts aizsardzības dienestā, nevis tam pieteicies brīvprātīgi. Pavēst saņemšana sākumā viņam bijis ne tas patīkamākais pārsteigums. Nedaudz bija varbūt vienu, divas dienas. Tālāk jau samierinājos. Pusotru mēnesi esot dienestā, sapratis, ka tas ir tā vērts un nebūt nav tik slikti. Pagaidām viss patīk. Visinteresantāk bija šaušana, kura bija vakar. Šodien bija granātmešana, arī diezgan interesanti un emocionāli. Visvairāk patīk, protams, kā barošai, ēdiens. Tikmēr Edgars pieteicies dienestām brīvprātīgi, jo īsti nebija izlēmis, ko pēc skolas pabeigšanas darīt. Tad draugiem izdomāja datorikas stundā pieteikties vienkārši, un nebija labāks, ko darīt. Es esmu daudz ko apgūst tev. Piemēram, kā precīzāk tēmētai ierodas, kā mēs granātas pareizāk. Arī visādas iesildīšanās metodas, kad ķermeni iesildīt no rīta. Arī Edgars ir sajūsmā par ēdināšanu. Ļoti labi, nevajadz prasīt vairāk. Ideāli, garšīgāk nekā mājās, kā teikt. Valsts aizsardzības dienestam brīvprātīgi pievienojies arī Alans Novikovs, līdzīgi kā Edgars arī Alans pieteicies reizē ar draugiem. Patriotisms savā ziņā, jā, jo vispārīgi ģimene saistīta ar militāro dienestu, policiju, tam līdzīgi tādēļ ir tā deksme mazliet vairāk censties. Tētis, protams, sajūsmā stāvā starā, pa cik pats ir saistīts militāro un policiju. Tad mamma, protams, saka, man norūpējas, es satraukusies, bet man beigās jau tomēr arī ļoti pozitīvi skatījās šo visu kā jaunu pieredzi. Alanam ļoti patikušas vairāk dienu apmācības mežā, kur apgūst daudz jaunu lietu. Kā nomazgāties meža apstākļos, kā, teiksim, tā izdzīvot, uzsliet no kaut kā sev pajumti, lai tev būtu kur gulēt naktī. Visādas tādas lietas, kā arī, protams, tika piedzīta arī disciplīna, fiziskā sagatavotība un mazliet laikam arī pieslīpēt to domāšanu, domāt savādā. Es jūtu tad, kā sevis izaugt, tas ir arī tas, ko es visvairāk skatījos, kad es nācu šajieni, kad es vēlējos izaugt kā cilvēks, un tas ir savā ziņā arī jūtams ar katru dienu, ko šeit ilgāk pavada. Puiši stāsta, ka pēc pavadītā pusotra mēneša dienestā pārmaiņas viņos pamanījuši arī radinieki. Teica, ka nevar atpazīt, jo pirms tam bija garāki mati, un tā vīrišķīgāks esmu palicis. Om jau teica, ka esmu palicis garāks pēc pāris dienām. Valsts aizsardzības dienestā viņiem jāpavada 11 mēneši. Jaunieši atzīst, ka šobrīd jau apsver domu vēlāk pievienoties profesionāliem dienestam, daļai arī ir interese par studijām Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Uldis Birziņš, Denis Benge, Latvijas televīzija.